Pieprasījums pēc smiekliem ir ļoti liels, kā stāsta organizatori, un šeit Odesas filharmonijas zāle šovakar ar 1200 vietām ir pilnībā izpārdota. Cilvēkiem gribas pasmieties vienam par otru, pasmieties par sevi. Skarbi un arī ļoti rūpji ir joki šeit un joko gan par seksu, gan arī par karu. Nav tādi, kas nebaidās nāvis, bet tagad aplaudē tikai tie, kur vienmēr iet uz patvērsmi, kad ir gaisa trauksme. Nu, mums ir... Esam jau galīgi piebeigti. Ja tagad viņi te ieblieš, tad mums beigas visiem. Я езжу, выступаю до військовых. Es braucu pie karavīriem, uzstājos, reiz man atver tieši tur, kur visās malās sprāgst. Domāju, ak Dievs, nu ja nu puiši tur nebaidās līst, kad arī es nebaidīšos. Uzstājos, viņi smējas viss forši. Un tā pēkši man mutē ieldomu uša. Es sāku smakt nost. Un mana pirmā doma, nu, atlidoja. Druga domka... Es rīstos. Oi, nevaru norīt. Sviņoju uži. Un galvā ir doma, ka rīt ziņās pateiks. Skandalozā komiķi Alla Volkova gājas bojā tieši uz frontes līnijas. Vid mūhe. Ne RP, jā mūhe vdolēlēs. Dēļ mūšas, viņu nosmacēja mūša. Bet karavīriem liekas, tas taču ir šovs, tā jābūt. Par laimu muši izlidoja ārā. Armīnieki aplaudēja, un tad es saņēmu vēstuli. Triks ar mušu bija... Brauciet to parādīt arī pie mums. Viņiem tas bija triks. Sākumā pašiem aktieriem un šovu rīkotājiem tāda kolektīva izsmiešanās kara laikā ir šķitusi neiedomājuma. Sabiedrība šokēta, pilsētas dzīve pamirusi, kādas vispār var būt izklaides. Я говорил своим друзьям: "Давайте попробуем, давайте сделаем что-нибудь". Не своим draugiem teicu: "Nu pamēģināsim, nu vismaz kaut ko pamēģināsim". Man teica: "Nu kā tu tā vari? Ir taču karš, cilvēki iet bojā". Kā tādā brīdī var smieties? Bet izrādījās, ka tas ir tas, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Šo pastīnu plakat, nu, možno zīt iz rozumu. Kāda jēga vienkārši raudāt? Tā var saikt prātā. Vienlaikus ir svarīgi neaizmirst to, kas Ukrainā notiek, un pēc iespējas palīdzēt bruņotajiem spēkiem. Važlīvo nezvulikāt na vnūtrišņu trivogu. Svarīgi, lai neraugoties uz iekšējo trauksmi, ar ko var sevi nobeigt, un panikas lēkmēm, kad ir ļoti grūti, tomēr notiek piemēram šādi pasākumi kā šodien. Tas ļoti palīdz. Katra izrāde ir arī kā izsoli, kur publika ziedo armijai un pretīm saņem kādu piemiņas lietu, piemēram, no aktieriem vai trofeju, kas atņemta okupantiem kara laukā. Bili orka, zabrali u njogu pricīlu. Nogalināju orku un paņēmu no viņa šo tēmeklu. Īsti nezinu, kā tas darbojas, bet izskatās inčīgi. Ar to varētu darīt daudz ko. Var pat negrozīt, bet nolikt, lai smuki stāv. Var arī ieskatīties iekšā. Tikai redzēt gan neko nevar. 500 grivnas vienreiz. 2000 vienreiz. 2500. 3500. Par tēmekli savāc ap 90 eiro. Krekliņš aiziet par 250 dolāriem, patronu soma par 160 eiro, cepuri par 10 000 grivnām jeb 250 eiro. Par vislielāko summu 16 000 grivnām jeb ap 400 eiro nosola mākslinieciski apdarinātu artilērijas šāviņu čaulīti. Приблизительно 4000 евро мы вот собрали за 5 дней. Ap 4000 esam savākuši 5 dienu laikā. Un esmu pārliecināts, ka arī jūsu valstīs, jūsu pilsētās cilvēki varētu darīt līdzīgi. Savāktā nauda tiks armijas brigādai, kas izvietota Donetskas apgabalā pie Avdijivkas. Par iepriekšējās izsolēs savākto jau pretīm ir saņemti video ar nopirktajiem droniem un pateicības vārdiem no karavīriem. Esam kaujinieki no 95. brigādes gaisa izlūkošanas. Paldies! Slava Ukraiņai! Un visi kopā aplaudēsim mūsu bruņotajiem spēkiem par to, ka tikmēr, kamēr sēdējām, mums neuzkrita bumbas. Viss bija labi, mēs varējām pasmieties. Vakars izdevies atzīst arī tie, kuri tikuši uz izrādi, jo palaisti no frontes brīvdienās. Mēs ar biedriem arī tad, kad esam frontes pozīcijās, pastāvīgi jokojam viens par otru. Tas uzmundrina. Tas dod tev spēku un vairāk motivācijas iznīcināt ienaidnieku. Jevhēnijs jau rīt dodas atpakaļ uz fronti. Pie tiem, kuri tur tālu no pilsētu skatuvēm,
ierakumos gaida jaunas bruņojuma piegādes. Tomis Grenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Odesas, Ukrainā.